Tuvākajā laikā Daugavpils pilsētas domes komiteja un domes sēdēs tiks skatīts jautājums par sabiedriskā transporta izmaksām pilsētas maršrutos. Ierosinājumus Daugavpils satiksmes zaudējumu mazināšanai vienlaikus nepieļaujot tarifa straujo pieaugumu, pēc ekonomisko rādītāju detalizētas analīzes izstrādāja speciāli izveidotā darba grupa. Sarežģītā situācija, kurā uzņēmums nonācis sakarā ar vairākiem ekonomiskiem faktoriem, veidojusies jau daudzu gadu garumā. Problēma tika atkārtoti aktualizēta šī gada sākumā. Pandēmijas un ģeopolitiskās situācijas dēļ pēdējā laikā būtiski pieauga pasažieru pārvadājuma pašizmaksa. Viena pasažiera pārvadāšana 2021. Gadā izmaksāja €20 ar PVN. Šogad, ņemot vērā energonesēju cenu straujo kāpumu, šī summa kļūs vēl lielāka. Galvenie iemesli, kāpēc aktuāls kļuva jautājums par braukšanas maksas palielināšanu, ir energoresursu cenu straujas kāpums un pasažieru plūsmas samazināšana. Pasažieru skaits pēdējo 5 gadu laikā kļuva divreiz mazāks, bet elektroenerģijas cenas šogad, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, trīskāršojas. Pieauga arī autobusa degvielas izmaksas. 2022. Gadā Daugavpils satiksme plāno pārvest 10,8 miljonus pasažieru. Uzņēmumu izdevumi plānoti vismaz 9,3 miljonu eiro apmērā. Lielākās izdevuma pozīcijas ir personāla izmaksas un energoresursi. Darba grupa izskatījusi Daugavpils satiksmes iesniegtos datus par uzņēmumu darbību un vairākus piedāvājumus, kā samazināt tā zaudējumus. Tiek skatīts gan ierosinājums par izmaiņām sabiedriskā transporta kustības grafikā, samazinot reisu intensitāti dienas laikā, kad pasažiera plūsma ir vismazākā, gan daļēji atvieglojuma sistēmas pārveidošana, gan citi ierosinājumi, kuru galvenais mērķis ir nepieļaut braukšanas maksas straujo pieaugumu. Mums bija nepieciešams apkapot informāciju no Daugavpils satiksmes un visas piedāvājumus, kas iet no deputātiem, no Daugavpils iedzīvotājiem, lai turpmāk attīstītos Daugavpils satiksme. Mums ir saprotams, kā grūti cilvēkiem izdzīvot no tādos apstākļos, un tāpēc mēs izdarījām visu, lai nepaaugstinātu braukšanas cenas tarifu. Cik mums iznāks, es pagaidām nevarēšu atbildēt, tāpēc, ka nu, jūs saprotat, ka tādos apstākļos, kad visur pacēlas cenas, īpaši energonesēji, mums būs nepieciešams arī kādu lēmumu pieņemt. Bet tagad pagaidām nu, lēmums nav pieņemts, mēs zinām par visu, mēs domājam par cilvēkiem. Mēs darīsim visu iespējamu, lai dzīve Daugavpilī nekļūtu vēl smagāka. Izstrādātos ierosinājumus domes deputāti vispirms skatīs profilējošās komitejās, pēc tam arī domes sēdē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.